Re, viss ēters ir te! Krievijas un Ukrainas karā ticamāk izskatās versija par ilgstošu karadarbību, nevis par konfliktu iesaldēšanu, kas arī būtu nelabēlīgi Ukrainai. Turklāt Mariupoles aizstāvi blokāde, nevis iznīcināšana saistīta ar Krievijai nepieciešamo karaspēku citās kaujas vietās. To Latvijas televīzijai iepriekšējās dienās sacījuši dažādi jomas eksperti. Kara formāts pēdējās dienās ir mainījies un tiek prognozētas intensīvākas kaujas ar smagākiem triecieniem, kas lokalizēti vienā Ukrainas austrumu reģionā. Pašlaik uz sarunu mums pievienojas Nacionāla bruņoto spēku bruņojuma kontroles dienesta priekšnieks un bijušais aizsardzības atašais Ukrainā pulkvedis Eriks Naglis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Pieļauju, ka visiem, protams, militārās jomas profesionāļiem Latvijā ir līdzīgs skats vismaz tajās vispārējās līnijās par norisēm Ukrainā pat labam, bet jūsu paša secinājumi, kāda ir pašlaik 58. Kara diena Ukrainā vērtējot notiekošo? Jā, nu jūs pilnīgi pareizi teicāt, ja vērtējumi šobrīd ir samērā līdzīgi. Mēs saprotam, ka nu, Krievijas karaspēks galveno uzmanību šobrīd koncentrē Donbasa reģionā. Līdz ar to arī Ukrainas aizsardzība tiek pārstruktūrizēta uz šo reģionu. Smagākais punkts joprojām ir Mariupoli, kas redzams uz šobrīdi, kad Krievijas karaspēks tās savas vienības, kuras cieta zaudējumus Kijevas apkārtnē un Černihivas apkārtnē, ir pārdislocējis uz Donbasu. Tad tas ir pastiprinājums šim Krievu grupējumam šajā reģionā. Pagaidām nav novērots tas, ka Krievijai būtu sakoncentrējusi tik lielus spēkus un resursus, lai veiktu un joprojām neveic tādu lielu masveidu uzbrukumu. Tātad notiek vairāk vai mazāk lokāla mēroga kaujas par dažādām apdzīvotām vietām. Tiek joprojām veidotas šīs apgādes līnijas, apgādes ceļi, lai papildinātu Krievu spēkus ar resursiem gan cilvēku, gan materiālo no Krievijas. Tātad būtībā tās ir artilērijas kaujas, artilērijas apšaudes, aviācija un tāda lokāla mēroga kaujas uz sauzemes. Situācija Mariupolē plašāk. Vakar Krievijas prezidents Vladimirs Putins izteicies par to, ka jāmaina šī taktika un nevis sturmēt Mariupoli, bet, kā viņš starp citu argumentēja, lai neapdraudētu savus karavīrus, bet gan nobloķēt tā, lai, kā viņš teica, ne muša neizlidot ārā. Vai tas ir tāds salds aprēķins, domājot par tur šajā Azovstaļas teritorijā joprojām esošo kaujinieku, nu, tevi vai tādu pašu iznīcināšanos, paliekot bez jebkādiem resursiem? Jā, nu, mums arī jāsaprot tas, ka tas, ko Krievijas prezidents saka kameru priekšā, televīzija ir viena lieta. Jā, mēs nezinām, kas notiek patiesībā, jā, ko šie divi kungi, valsts prezidents un aizsardzības ministri Šoigu runā aizkulisēs. Es domāju, ka nu, Krievija Mariupolis izskatā sevi ir dabūjusi vienu Brestas cietoksni, tikai valstu karaspēks ir savādāks šobrīd. Gandrīz divus mēnešus šīs pilsētas aizstāvi sīvi cīnās un joprojām notur tās pozīcijas, kur viņa šobrīd ir tajā rūpnīcā. Es domāju, ka šis nu, varētu būt tīri loģisks tāds risinājums, jo zinot to, ka tur Mariupoles aizstāvjiem resursi iet uz izsīkumu, runa neiet tikai par kaujas munīciju, tā ir gan pārtika, gan ūdens. Tad, nu, prieš kam būtu jāriskē ar karavīriem, kad iespējams, ka tas ir tikai laika jautājums, un viņi cer, ka tomēr Mariupoles aizstāvi pēdējie, kas tur ir palikuši, paši padosies. Man liekas, uz to šobrīd tiek likta kārts. Savukārt, Ukrainas prezidenta padomnieks Arestovičs vakar izteicies, ka Mariupoles krišanas draudi ir mazinājušies. Mēs varam runāt arī par šādu nostāju šobrīd. Grūti pateikt, ko īsti viņš ar to domāja. Jāsaprot, ka nu, arī Ukrainas pusē ir kaut kā nu, jāuztur gan morāli, gan kaut kāda cerība. Tas, ko es esmu dzirdējis līdz šim un zinu, ka Azovstaļa rūpnīca ir ļoti liels un sarežģīts komplekss ar dažādām būvēm un ļoti daudz pazemes būvēm. Tāpēc arī teicu, ka tā ir zināmā mērā Brestas cietoksnes. Tur ir, kur paslēpties, tur ir vietas, no kurienes veikt uzbrukumus Krievu karaspēkam, nu, šos lokālos turpat uz vietas. Cik es zinu, tad Ukrainas puse apgalvo, ka arī ne tikai šajā Azovstaļa rūpnīcā, bet būtībā lielā daļā Mariupoles pilsētas joprojām šādi nelieli uzbrukumiņi Krievu karaspēkam tomēr joprojām notiek. Cerība jāsaglabā vienmēr. Mēs zinām, ka tiek izskatīti vairāki varianti, un Ukrainas puse piedāvā pat šo gūstekņu
kaut kādu apmaiņu pretī pret saviem Mariupoles aizstāvjiem. Protams, cerība ir jāsaglabā un jāmeklē iespējamie varianti. Jūs esat bruņoto spēku bruņojuma kontroles dienesta priekšnieks, un tieši par bruņojumu arī es vēlētos vecēt par sabiedroto palīdzību, to bruņojumu, kas tiek piegādāts. Ukrainai pēdējās dienās valstis vairāk un vairāk apņēmas šādu palīdzību sniegt. Tieši smagais bruņojums tiek runāts, kā ASV tātad par 800 miljoniem artilērija un bruņojumu varētu piegādāt arī Vācijas smagos ieročus. Vai šāds dāsnuma pieaugums, salīdzinoši šajā brīdī norāda uz to, ka rietumos vēl labāk saprot, ka tas ir kritiski svarīgi piegādāt šāda veida munīciju, kā tas izskatās? Es sākšu ar to, ka pirmām kārtām rietumu valstis saprata, ka Ukraina ir spējīga cīnīties. Jā, mēs redzējām no paša kara sākuma, kad daudzas valstis bija samērā skeptiskas par to, ka Ukraina izdotos aizsargāt savu valsti, savu galvaspilsētu Kijevu. Tomēr Ukraina ļoti pozitīvi pārsteidza visu pasauli. Līdz ar to mēs redzam, ka šis palīdzības apjoms ar vienu pieaug un pieaug, kas ir ļoti nozīmīgs papildinājums Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Jo, jā, Ukrainai arī bija diezgan labi attīstīta sava militārā rūpniecība, viņi daudz ko ražoja uz vietas. Un ne tikai priekš Ukrainas, tas nāk vēl no padomju laikiem, jā, būtībā lielākā daļa militārās rūpniecības arī bija tieši koncentrēta Ukrainā. Protams, šobrīd kara apstākļos Ukraiņiem pašiem ir ļoti sarežģīti. Un tāpēc ļoti svarīgi, protams, ir palīdzība tieši arī no rietumvalstīm. Tāpēc šī palīdzība ir ļoti neatsvarama un cerēsim, ka viņa dos arī savus pozitīvos rezultātus. Pavisam īsi sarunas noslēgumā, es atvainojos, kas jūs pārtraucu, bet tomēr gribējām arī pajautāt no publiski pieejamās informācijas par to, cik liela ir Krievijas zaudējumi, gan cilvēku zaudējumi, gan arī tehnikas zaudējumi, vai mēs šobrīd varam vispār aplēst, cik tad lielā mērā ir pavaināta Krievijas bruņotie spēki? Jā, zaudējumi ir ļoti nozīmīgi priekš Krievijas bruņotajiem spēkiem. Mums ir jāsaprot arī tas, ka tas karaspēks, ko Krievija koncentrēja tagad Donbasā, tas ir pa lielam tas pats karaspēks, kuru viņi koncentrēja pie Ukrainas robežām pirms šī uzbrukuma valstī. Jā, tiek meklētas kaut kādas papildus rezerves, bet tie projām ir tie saucamie līguma karavīri, jā, tad tiek piedāvāti līgumi. Netiek iesaistīts plašā izpratnē Krievijas obligātais militārais dienas, kas joprojām ir Krievijas lielākais bruņoto spēku sastāvs. Smagākie zaudējumi noteikti ir tehnikas jomā, tātad lidmašīnas, tanki, bruņotehnika, viss, kas šobrīd ir izvietots Ukrainā. Ņemot vērā tās sankcijas, kas šobrīd tiek īstenotas attiecībā pret Krieviju no rietumvalstīm, es domāju, ka šeit Krievijai būtu vissmagāk tieši atgūties un papildināt savus krājumus tehnikas jomā. Jā, ja karaspēks, dzīvais spēks Krievijai resursi ir diezgan lieli, to vēl varētu kaut kā izdarīt, tad tieši tehnika, lidmašīnas, tanki, tas būtu tas, kas kaut kādā paredzamā nākotnē būtu arvien sarežģītāk un sarežģītāk. Un šajā karā tehnika ir ārkārtīgi nozīmīga. Tā ir ļoti svarīga, protams.